suotra, nu ei, ka tu redzi man pusstundu vajag apsagirties. Šīs reizes galamērķis ēdienkartē Ludzas amatnieku centrs. Tajā kopā ar Ludzas turismu un informācijas centra vadītāju tautstarp zinātāju Līgu Konrādi pārcelāsim šejienas pūrlādi, kuras galvenais lepnums ir te tapušie seno Latgaļu arheoloģiskie un etnogrāfiskie tautstarpi. Bet turpat blakus Latgales kukuņā iepazīsim arī šai pusē raksturīgos ēdienas. Te ir lelūpu gaļa. Ceļa. Kaļķie to. Vīnā solī izmiercieta. Kortīgi mienesi. Pēc tam vieja izkaļķieta. Latgales kukņas noslēpums iepazīsim kopā ar šejienas amatnieku virsaiti Eriku Kondrātu un Ludzas tradicionālo ēdienu zinātāju Biruti Siltāni. Bet vispirms dodamies uz Ludzas amatnieku centru, kuru mājvietu radusi biedrība Ludzas amatnieks. Šobrīd mēs esam podnieka darbnīcā Eriks Kudlis, tautas daļamata meistars, redz, ļoti nopietnas cilvēks. Strādā un veido savus māla darbus, reku mums stāv gan tejas krūzes, gan mazās krinkas. Kā bija? Krikas? Krinka. Krinka. Nu, reku, tāda dzerama, ka viņi var labi ērti paņemt, bet šie visi vēl nav gatavi, tie ir pusgatavi trauki. Meistars gatavo jaunus, tie pavisam jau, tad apstrādā žāvē. Apdedzina un tad jau ir tie, ko mēs tur redzēsim tālāk. Un ikdienā mēs te darbojamies līdz 10 dažādu roku darbu un dažādu arodu meisteri. Mēs rādam un stāstam arī zelta rūku ceļa ceļotājiem un arī ikdienas turistiem vai citiem interesantiem, kas grib apgūt kādu arodu vai paskatīties, kas kādreiz ir darīts vai ko mēs protam. Vai arī pakonsultēties, ja kāds ir kaut ko sācis darīt un pietrūkst. Zinības vai meistara noslēpumus izprasīt meistaram, nu tad arī pilnveido savas prasmes, savas zināšanas, savu aroda prasmi, teiksim tā, vērtību. Tas nozīmē, ka jums nav, teiksim tā, kā iebrauc pilsētā parasti suvenīru veikaliņš, bet te ir tas tā iespēja arī gūt to pievienoto vērtību, iepazīt to, kā tas to. Vairāk kā 10 gadus atpakaļ mēs sanācām kopā un iedibinājām šo māju, Un sākām darboties ar vienu vienīgu mērķi – saglabāt to arodu prasmes, kas jau izzūd ļoti strauji, un stāstīt par seno dzīvesveidu. Jo tik daudz vērtību bija toreiz, ko mēs tagad neapjaušam, cik tās ir ļoti noderīgas un pamatīgas mūsu pašu dzīvei un darbam. Un tāpēc mēs arī ikdienā stāstam ekskursantiem par seno Latgaļu dzīvi, tikumiem un arodiem, kā radās amatniecība, kāpēc, kā viņi ietekmēja ikdienas dzīvi un likteņus. Un līdz ar to te ir ko darīt gan lielam, gan mazam, gan lielām grupām, gan mazām grupām, gan ģimenēm. Un ikdienā mēs sanākam kopā, pilnveidojam savu meisterību, rādam citiem un strādājam kopā un izstādam arī izstādēs. Pašā pamatā mēs nosacām senos Latgaļas likumus. Ka mēs dzīvosim pēc senos Latgaļas likumiem. A likumi bija tikai treis, vienkārši atcerēties. Pirmais likums. Latgaļi nekad nav nosadarbojuši ar tiežnīcību. Pierkti to ļoti pordūt, nedrīkst. Ar to mēs nosacām, ka mūsu amatnieku centrā būs nopirkšanā tikai tos lītas, ko paši savam rūkam esam izgatavojuši. Nekādas tiežnīcības. Otrais likums. Latgaļī iz savas zemes jodzīvoja tai, lai tovi mazbārņi toža varētu turpinot dzīvot. I mēs dažam daudzi amatnieki domājam par jauno paaudzi, aplicam jūs strodot, mēģinājam ieinteresēt dažādā veidā pīzataļoties kūpā visos pasaukumus. Ja, mēs priecēji, ka būsim diezgan amatnieki, ir daudziem mūsu audējai vīnai treis bārņi, man pašam treis unuki aug, tā ka mēs priceļamies, kā mūsu palīk vairāk. Un trešais likums – zīmes saugrīži, saulstovi pareizāk sakūt. Visiem baltim sokās jaunīs gods. Latgaļi nedrīkst īt jaunā godā ar naudu karmanā. Visa nauda
tiek ielikta molaža banā, aizvaskota un uglabota zem zemes. Nu, mēs tā nedaram. Bet vecā gada vakarā, da, mēs mēģinājām iztērēt naudu, lai jaunīs gads īsoktos, pilnīgi bez naudas, ar jauniem darbiem, jo darbs, faktiski, tas jau rada tos vērtības, nā jau nauda rada tos vērtības. Nu, mēs ieguldām kaut kādā ekskursijā jāizbrauzļavusi, da, gada beigos, kaut kādos apmocējumos mēģinājām ieguļļāt. Nu, tos ir tā, to trejas lītas, da, pie kuro mēs cenšamies itā amatnieku centrā pīzaturāt. Tālāk lūdzu samatnieku centra apskatu turpinām tā otrajā stāvā, kur mājviet raduši šaudējus un kur tad arī top tauts tērpi. Te mēs strādājam, te mēs radam ļoti daudz skaistu lietu. Un redz meitenes auž, kā es teicu, to bruņči, to plakati, top šīs skaistās arheoloģiskās villainas. Te ir dziju kalni, te ir audumu kalni, te ir lini. Un daudz kas interesants. Un redz, pēdējais mūsu darbs, skaistais, ar ko mēs ļoti lepojamies un esam priecīgi, ir Ludzas novada tērpi, veseli deviņi. Krāšņi un skaisti. Un sākot ar arheoloģiskajiem, tas ir vīrieša rokauts, sākot ar šīm skaistajām seģenēm, ar vamzi. Mums ir gan vīriešu, gan sieviešu, gan karavīra, gan virsēša tērps, gan meiteņu goda un darba tērpi. Un tad mums ir tāda pāreja no arheoloģiskā uz etnogrāfisko, tādu vainadziņu ir maz Latvijā vēl, bet nu, mēs esam saveidojuši un kā no šīm skaistajām villainēm ar dzelzīšiem ir rekur tādas. Nākošās bija rakstainas, bet jau bez metāla. Arī, manuprāt, ļoti skaistas. Un tad pamazām, ar celu jostām, redz, manējā ir vairāk arheoloģiskā, un tad nāk šī jau vairāk raksturīga Latgalē krāšņās strīpās. Tad no tās villainas tikai Latgalē ir šī villaine, kur rotājās nu jau nevis ar metāliņiem, bet ar dzijām. Ar linu vai ar vilnas dzījām, un pakāpeniski mēs nonācām pie tām skaistajām latgaliešu villainēm, kas ir no Krustpils tālāk ar krāšņām burbuļu saktām un ar krāšņiem vainagiem. Tādi ir ar daudz. Un tā mēs esam saveidojuši arī, reku manas vecmāmiņas priekšauts, vecmāmiņas rekonstruēts, tur ir sava dzīves ziņa. Un tā ir jānodot tālāk. Tas lielākais ieguvums ir šis lenģu puses tērps, ko mēs atjaunojām no maza gabaliņa. Paldies Līgai Mežulē un viņas mammai. Viņas dzimtai, slavenām un čaklām ļoti prasmīgām audējām. Mums tik smalks viņš nesanāca, kā bija audējām sākumā. Bet nu mums ir savs Ludzas atjaunots lenģu puses tērps. Kāds nav bijis, un mēs ar to esam lepni. Redz, Dagdas tērps ir ļoti līdzīgs, tā ka tas pasvītro to, ka šai pusē šādus arī tieši gatavoja. Mēs esam pēc brocas zīmējuma rekonstruējuši arī vēl vienus Ludzas bruņčus, kas, manuprāt, arī ļoti skaisti. Nu, kā vienmēr, ļoti daudz krāšņu izšuvumu. Ludzas samatnieku centrā tapušajā tautstērpu kolekcijā tagad ir 9 arheoloģiskie un etnogrāfiskie tautstērpi, gan vasaras, gan ziemas. Tā ideja jau mums bija ļoti sena, mums gribējās parādīt, jo es zināmi, kādi divi paraugi ar šeit atrastiem bruņčiem, bet viņu noteikti bija vairāk. Un teiksim, ja tagad mēs skatāmies tā latviešo rokas grāmata tautu tērpiem, sarkanā tautstērpu grāmata, nu viņi tur visi bruņči jau ir izpētīti un izšūti. Bet mums jau bija stipri vairāk. Vienkārši viņi vai nu guļ arhīvos, vai nu nav paklīduši acīm priekšā. Viņi kaut kur ir pie vecmamām vai kaut kur glabājās vēl lādēs. Nu, nav atrasti. Nu, nestaigāja katra meita tāda pati kā otra. Jā, ka šis brunces ir ļoti līdzīgs tas zeltenais. Dagdas bruncim tas pierāda likumsakarību. Likumsakarības bija. Bet noteikti bija arī katrai meitai, taču gribējās būt smukākai kā otrai. Un tā tam vajadzēja būt, jo paskat, kas notiek ar Latgales bruņčiem.
rekas pa krāšņām krāsām. Cik tad esat atjaunojuši? Pai, daudz. Šuvuši mēs esam daudz, un es ļoti ceru, ka tie, kam mēs esam radījuši, ka viņiem arī ir prieks staigāt mūsu darinātajos bruņčos, bet pārsvarā jau, protams, Latgalē bija rūtējumie bruņči. Tas ir Vārkavas puses brunces vai Rēznas. Un rūtējumie jau arī ļoti skaisti. Vai teiksim, kalupas, kā es teicu, tumša nakta zaļa zāle. Viņa šitā jāskatās ir ļoti skaisti. Un tagad šī Latgaļa tautstērpu kolekcija kalpo arī kā paraugs tiem, kas vēlas sev izgatavot šai pusē raksturīgos tērpus. Lielu prieku dara tas, ka arvien vairāk un vairāk nāk ģimenes. Vai viens interesants, kas grib sev. Vai ir tādas tagad pēdējo 3 gadu laikā vecmammas, kas grib savām mazmeitām tērpus uzdāvināt kāzās vai vispār atstātais sevis dāvanu no viņas, no vecmammas mazmeitai tieši tautastērpu. Un tad, protams, ja kādreiz tā man šitas patīk, tad es to gatavoju, tad tagad nē, tagad izpēta maksimāli visu, ko viņš atrod savā ģimenē, savā saimes skapī. Un tad vai nu to rekonstruē, vai nu maksimāli tuvu tai vietai, kur viņš ir dzimis, jo mums jau nav visiem nav noslēpums, kad tā vieta, kur tu dzīvo un esi dzimis, tā tevi baro. Un tieši tā enerģija, un tieši tie arī fiziski tie produkti, un tie cilvēki, un tā vieta, tā ir tev vislabākā, lai tev dzīvē veiktos. Mums ir arī nākuši ar savu vectēva kreklu un iedevuši, mēs pēc tā esam šūši. Mums ir nākuši ar vecmammas austu audumu. Ar vecmammas linu audumu, ar vecmammas tumš zilu audumu un tad sev taisa savu tautas tērpu. Un, protams, ka tam tērpam ir pilnīgi cita nozīme un pilnīgi cits devums arī pašam valkātājam. Ludzas amatnieku centrā var iepazīt ne tikai saglabātās šajienas amatprasmes, bet tepat pāri ielai ir arī Latgales kuhiņa, kur savukārt var izgaršot, kas tad bija raksturīgs šīs puses virtuvei. Un ar to iepazīstina Ludzai raksturīgo ēdienu zinātāju Biruta Siltāne. Ludzas amatnieku spēka putra. Tā, pupiņas pirms tam diennakti izmērcēju. Grūbas, mieži, tad garšvielas, sāls, pipariņi. Un te ir cauraudzītis žāvēts, smalki sagriezts un sacepts. To visu es vāru, un kad gandrīz gatava, tad lieku šitādu saceptu iekšā gaļiņu, vēl bišķiņ pavāru, un putra gatava. Nu, tas ir mūsu firmas ēdiens. Ludzā ciemojāmies vasaras pilnbriedā, un šis ir laiks, kad te galdā ceļ to, kas izaudzis dārzā. Man te savārīta ir zupa. Latgaļu zupa, pat viņiks. To vāra no šitādām biešu lapām. Tā. Tur liek. Pamatā ir gaļas buljons. Tur liek kartupeļus, tad sagriež biešu lakstu smalki. Uz gaļas buljona pamata. Kad jau gandrīz gatavs, tad liek šitādus lokus sagrieztus, dillītes, dilļu lapiņas. Bet ja nav dilļu lapiņu, tad var ielikt arī kādu zariņu. Nu, pēc tam zariņu vienkārši izvilkt ārā. Un, tad, protams, sāli pipariņus, un vēl es tur šitādu te amnies garšvielu iederu garšai. Un pašās beigās, kad jau gandrīz gatavs, leju piena sūkalas skābumiņam. Bet tā ir tāda Latgaļu zupa? Tā ir īsta sena Latgaļu batviņiks. To vārīja, mana mamma vārīja, mana vīra mamma vārīja. Dažreiz lika kartupeļus, dažreiz nē. Bet šitās sūkalas lēja vienmēr obligāti. Tas, kad silda biespienu atsilda, tad paliek šitādas piena sūkalas. Un tās dod to garšu. Reku, tā zupiņa jau ir gatava izvārīta. Varbūt ieliešu kādā trauciņā, lai redz. Apmēram. Kāda viņa izskatās te. Šitāda te. Nu, lūk. Un tad, kad lej trauciņā, tad krējumiņu ieliek un ēd.
bet saldiem ēdienam Birutai Siltānei padomāja ar jāņog ķīseles ar biezpienu klimpām. Ņemam taisām tādas klimpiņas un liekam ūdenī. Un pēc brīža jau galdā ir gan pēc vasaras smaržojoša biešu lapu zupa jeb batviņiks un arī jāņog ķīseles ar biezpienu klimpām. Taču ar vēl kādu ēdienu recepti gatavs iepazīstināt ir arī Ludzas amatnieku virsaits Eriks Kondrāts. Man no Latgaļu iedīņiem tūktais vērīšu gatavotīs iedīņas. Vosaras laiks, darba daudzi, sīvus aizgojušas iz lauka kaut kur vai pie lūpim, strodai, a puiši izdomojuši kaut kur dūķīs mežā piemēram. Pareiz? Ast nav nekas sataisiet, ko darāt? Nu, reita, saimiņīce vienmēr vore lielu kotlu ai buļbom, smolkom, dēļ cilkom. Tas jau kotru dīnu vienmēr obligāti ir. Nu, ko vāk no to lielo cilku kotla izlasēt lielokos buļbis orā ir taisēt iedīņi. Kāpēc tā pa šī te Latgales kuhņa? Ar kādu domu? Nu, pirmīs jau sacēju saglabot mūsu senču tradīcijas. Tradīcijas, valūdu prūtams, kulinārijas mantojums ir taču viens no tradīcijām, pareizi. Āģa visi, kas strodo. Nu, par to nokušīs mūsu sūļas bija, mēs jau to bijām sen īplānojuši, ka bīsmīsim tādā, viņi ko šī nav vienmēr atļauja rūcēba tomēr visu savest kortēbā, āka bija jopierk. Uz jūtremoņķi, nu, bet tā ir pamozam. Mēs tu visu kūmaru sataisām. Nu, ir tā visam klot pie visam porējām amatnīcības tradīcijām. Ir arī kulinārijas mantojums Latgaļu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, teiksim, Latgales apceļotājs ir iegriežs šeit. Viņš kaut ko ar var nobaudīt no tā, ko, teiksim, šodien mēs redzējām un baudījām? Jā, protams. Buļbas sagrīžam no cilku kotla. Dabom vīnu sēpula gaļviņi. Portspīļā tiķa nadrīkst. Sēpula sporok daudz nav joļīk, bet gan garšai, gan vitamiņiem tūmēr jopīļīk. A porok daudz pīļīgs ir porok sēva būs. Lādaru dadzenos. Tad dažan uzmanīgi vāktu lietu darāt. Dēļ tīm buļbim, kas tī ir. Pītiks ar vīnu ceturtū daļa. Tai, ladna piedīņa. Sēpuli, buļbis, soļa nav. Ko darāsim? A, vat nav soļa. Ko padarās soļu vāk? Švāk es dzielas jokop augšā. Iz moja, iz ustobas. A ustobā vienmēr kariņē tēdas lītas. Kas tas ir? Te ir lelūpu gaļa, teļa, kaļķie to, vīnā solī izmiercieta, kortīgi mēnesi, pēc tām vieji izkaļķieta. Izķēda. Nu. Paimsim, piliksim, klot, kortīgi, īreivēsim, ka soļa nav gaļēķa. Zupu nu tādas taču var taisēt. Bet mēs ir tālika soļa vītā jau lītosim. Bet tāda Latgalē tad arī tika žāvēt, ja? Protams, katrā sātā ir tāda bija. Tīvlēt patēriešu būs gleito, ka varēsit redzēt. Nu, jums ir tū soļi, kas izlēja corā, kā naparspīļāt. Ja? Nu, tāda ir. Sālīta. Sālīta. Kū mēs līkam klot? Nevar uzmēt. Kaj tu domāji? Šmakauku. Mokļi? Kaj tu domāji, kas tas ir? Eļa. Kaida? Lineļa. Lineļa, nu jā. Kota linus audžām, tā nu vairs naudzēļam. Nu jau viss, tā nu visu samaisam. Kūpā drēži i labi. Lūciņus starp citu var pīlikt. Da, paškēķi.
ko mēs arī varam izdarāt. Drusku. Skaistāk būs. Bet no puiši jau tie cīši jau uz mežu braukt, viņi par skaistumu nedomā. Bet tā, ka jūsu svāk pabarot, tad pieliksim lūku skaistumam. Ludza kādreiz bija ļoti bagāta un tāda barena vieta. Te satikās vairāki tirdzniecības ceļi, ziemeļu dienvidu virziens pa ūdens ceļiem no Čudas ezera uz Pleskavu, tālāk uz Daugavu. Un otrs, protams, kas arī šodien ir ļoti populārs, tas ir Rīga-Maskavas ceļš saucamais austrumi rietumi jeb Varjagu ceļš. Un Ludza savā ziņā bija krustpunkts, pa kuriem te varēja satikties, un Ludzas lielajā ezerā bija Ķīšu kalns, Jeršovkas kalns, kas bija Ludza pirms Ludzas, un tagad vēl šodien tur ir taisna izrakuma. Tur ir stāvējusi viena varena pils, un te ir apkārtnē ļoti daudz pilskalni, te dzīvojas tāda bagāta, finansiāli, ekonomiski attīstīta un sociālā ziņā ļoti attīstīta tauta, latgaļi. Un šai vietai bija varena vēsture un varena dzīve. Un es esmu priecīga par to, un tāpēc tas tērps ir nevien vizuāli skaists un bagātīgs, arī šodien viņš maksā bargu naudu ar visām rotām, bet viņam apakšā ir ļoti pamatīga sakne. Mēs esam lepni un skaisti. Un bagāti gan ar valodu, gan ar tradīcijām. Ir ļoti žēl, ka tik daudz aizbrauc latgaliešu un lauki paliek tukši. Ir ļoti žēl, ka ļoti daudzi lauki un meži paliek mazāk apstrādāti, ka tās lauku mājas un viencētas ar savu darba tradīciju un dzīves likumiem un ritmu, viņas paliek tukšas. Jo, manuprāt, tas bija tas pamatu pamats. Bet dzīve iet uz priekšu, pasaule mainās, un tas nozīmē, ka mums ir jāmeklē ceļi, kā tagad tālāk dzīvot. Nav jānosvītro viss, kas mums ir zināms vai kas bijis mums par pamatu un kalpojis šos daudzos gadu tūkstošus. Mums ir jāatrod jauns veids, kā dzīvot ar savu zināšanu, ar savu varēšanu un ar savu tradīciju. Tikai varbūt mazliet savādāk. Bet tas pamats ir jāsaglabā. Un sāpe ir tā, ka, gribētos, lai tie ceļi tad ir tiešām labi, lai uz Rīgu var aizbraukt, nevis 4 stundās, bet varbūt 2, lai tas Railway Baltica varbūt, ka būtu ne tikai pa Via Baltikas ceļu, kas jau šodien ir, bet varbūt, ka viņš varēja iet caur Daugavpili vai caur Rēzekni, kas ļoti būtiski būtu noderējis un uzlabojis situāciju Latgalē, jo mēs esam tālu no galvas. Līdz ar to ir ērtāk par mums aizmirst vai nolikt malā. Bet mēs esam un mēs būsim.